Kokla spēles tradīcijas Alsungā tā īsti apsīkušas nav nereizi, arī tad, kad 19. 20. Gadsimta mijā Latvijas teritorijā tās lielākoties bija pārtrūkušas, un arī etniskās kultūras centra Suiti kopš 2004. Gada ik vasaru rīkotās meistarklases koklas spēlē ir apmeklētas vienmēr. Nu jau pat jāveido divas grupas – iesācējiem un zinātājiem. Mēs esam atbildīgi par šo tradīciju turpināšu, lai šī tradīcija būtu dzīva arī šodien, tad arī mēs pie tā strādājam, organizējot šīs meistarklases un arī papildus tam Alsungas muzikas skolā tiek piedāvāt arī koklas spēles apmācību. Nu, no Suitēm mēs patiesībā esam smēlušies ļoti, ļoti daudz koklēšanā, jo pie Suitēm mēs varam runāt par Nikolai Heņķi, par Jāni Poriķi, par kādiem zināmām melodijām, pat zināmiem spēles elementiem un arī instrumentiem. Arī man pašai patiesībā braucot un spēlējot uz dažādākajās zemēs, bieži vien tās improvizācijas ir balstītas arī Suitu melodijās. Suitu koklētājs Jānis Poriķis ir iemūžināts 1935. Gada režisora Aleksandra Rusteiķa filmā Dzimteni sauc. Tā ir arī pirmā reize, kad kokla ierakstīta kinolentē un ļauj redzēt tās spēlēšanas tradīciju. Viena no viņa izgatavotajām aptuveni 60 koklēm glabājas arī etniskās kultūras centra Krātuvē, un šai reizē noslēguma koncertā atkal skanēja meistarklases dalībnieka Jura Līpšņa izzināta. Koklētāji bija daudz, un ja nebūtu, kas šodien to dara, nu tad tas būtu viens atkal plauktā nolikt tradīcija, par ko dzirdēts ir, bet kur netiek darbināt, un tad kas tā pa tradīcija. Ar Laimi Jansu mums ir liela sadarbība, jo mēs pārstāvām ārsmeicu koklētāju kopu, un tad mēs atbraucām pamācīties arī Suitu repertuāru pie viņas. Tas mums ir arī iemācīties kaut ko jaunu un aizvest uz Nīderlandu. Dāce Martino atzīst, ka meistarklases būtu jārīko biežāk nekā tikai reizi gadā, jo interesentu kļūst arvien vairāk. Ievamēnē vēl Dalāns Pešavits, Skundas televīzija.